viens, ieraksts numuru viens. Es dodos piedzīvojumā. Vai atgriezīšos tāds pats? Nezinu neviens. Tādēļ, lai paliek šī liecība. Mans vārds ir Gustavs Terzens. Vieniem ceļotājs, citiem metālists un diviem bērniem mīļais tētis. Mācīts kā pētnieks, rūtīts kā stāstnieks. Vienmēr esmu gribējis piedzīvot īstas kinofilmas tapšanas procesu. Nu tādu iespēju uzpeldēju. Ja ne kā trešā plāna aktierim, tad kaut vai kā laukuma reportierim. Mans labākais draugs, ar kuru kopā nokopt simtiem lielceļa hotdogu, filmē savu debijas spēlfilmu Upurga. Es kopā ar savu operātoru Daini, kuram arī visas kino patiesības saplūst ar pašu dzīvi, esam gatavi būt klāt, savas darba stundas neskaitot. Tu taisies mācis dabas klēpī līst garajā sapinies? Šodien ir ļoti priecīga diena. Man personīgi ir pirmā filmēšanas diena. Ir ieradies arī galvenās lomas atveidotājs Igors, kurš atveidos tēlu Andrejs, Andreja tēlu. Iemīlējies vīrietis, kurš mīlestības dēļ dar visu, lai iztiktu sievietei. Un tas viss notiek zem ūdens. Viņi sāk, tā teikt, ar grūtāko. Tevi kāds griezīs pa 180 un tev vienkārši nu, kliedzienā sastingušais. Kliek pa īstam nevajag, jo tad nāk burbuļi ārā. Filmas pamatdarbība gan notiek upē, viņa filmē slokas karjerā, ūdens esot dzidrāks. Bet man interesē visu, un es esmu uzņēmies to lielo godu fiksēt filmas tapšanas gaitu. Pa ko jūs te darat tagad? Bet šitas ir mazbūčiņas. Šitas te neizskatīsies vēlāk. You shall not pass! Laikam balons ciet. Atgriezīsim. Kaut kāds speciāli tad rīkojumi, kas tev tajā dzelmē jādara? Kas tev tur jāmeklē tajā zemūdens? To man nepateicu. Bet tas stāsts filmas, tam tu tici, tas aizies? Tas ir tas. Jau pa stāstu tagad nevajag, ja? Tas ir pirmkārt, mēs neesam ne tajā vietā, ne arī, nu, es domāju, tas ir bišķi. Šis ir tikai treniņš. Bet tu zini, kur tā īstā Vecupe? Jā. Bet tev kāds teica, kur viņi ir? Es zinu, kur viņi ir. Mēs nedrīkstam tagad izpļāpāties, jo... Nu tā tad ir par ko izpļāpāties. Loģiski, tu jau neesi lasījis scenāriju. Neesi lasījis scenāriju. Bet ne jau viss tur ir ierakstīts. Nē, nu viss jau redzas kaut ko balstās, ja? Režisors pats ir laivā. Producents Gaisprieks. Galvenais operators ir... Kur ir Valdis? Ārā Valdis vai kur ir tur dziļumā. Un otrs operators ir jau dzelmē. Labi, un aktieris ir? Ne sūda nestrādā, viņš saka. Jā, bet jāpamēģina iet tuvāk laikam. Ko jums vajag palīdzēt? Man liekas, ka viņš dodas meklējumos. Viņš jau nezina, ko viņš meklē. Nē, šis lipināja visādas sapnes kopā, un beigās īstumā nekam īstenam vienas sapnes nav palicis tikai tas, ko viņš sašūvis kopā sapnes. Baigā dzelme, baigā, un laiš citus dzelmē, pats neliet. Bija ielīdzis pirms aktieru. Pareizi, viņš bija ielīdzis, pareizi. Tev kā režisoram jārāda ir priekšzīme aktieriem? Kāpēc tev pašam jālien iekšā ir? Lai aktieriem taupītu siltumiņu. Bet kāpēc nefilmē Vecupē? Īstajā? Jā. Un tāpēc, ka tagad ir bīstami. Un te ir drošāk? Tā vieta jau nav upē, tā vieta ir Vecupē.
Te viņš filmē tāpēc, ka ir dzidrāks ūdens. Tā nav upe, tas ir ezers, tā vieta jau nav upē, tā ir vecupē. Kino. Visi kaut ko filmē. Kāda šobrīd gatavība? Aktieris vai var nākt ūdenī? Jā! Jā! Tu teici, ka tu sapisies tur apakšā. Kas tur bija apakšā? Kaut kur zars prasat. Kāds zars? Nu, tur bija zars. Uz kuru vajadzēja man iet lejā? Uz kurieni? Nu, uz vietu. Jā. Uz vietu. Nekur ir arī Matijās tēlā. Atēlotais Rihards. Tu atbrauc izspieglot, kā ies Igoram? Jā, es biju pasīties, ka cilvēks mokās. Ā, tev, bet tev nebūs jāmirst. Bet tev būs jābūt upē. Man būs jāmirst. Kas tev tur būs jāmeklē? Sausums. Kas? Sausums. Upē sausums? Jā! Regānā ar desiņas iet, pēc man būs jāmeklē. Desiņas? Jā. Ko režisors tev provēs teica, kas tev būs, kas būs tavs tiešais uzdevums, kas tev būs jāmeklēt tur, upē? 9. Klasē būtu iedomājies, ka tev mēģinās piešot bumbas par izvāverēšanu. Es tagad teicu, nu, izskaties priecīgs. Nekas tāds nebija justs, un justs ir reāli daudz. Un tad es kaut ko patēloju, un tad es teicu, nu, labi, tagad biju pārāk priecīgs, esmu mazliet beidīgāks. Un kaut kā tā. Tad reāli sākās blackout. Galvenais operators tikko no ezeres dzirdē teica, pilnīga dezorientācija, es esmu citā vietā. Ko tu ar to domāji? Es nespēju. Tu teici no turienes iznirstot ārā pilnīga dezorientācija, es esmu citā vietā. To vispār es var? Es nedzirdu, piedod. Tev ausis ciet ir? Jā. Ah, tu nedzirdi, ko es tev prasu? Nu, es dzirdu, bet es negribu dzirdēt, laikam. Es nespēju nokoncentrēties. Nepiedod, es tiešām nespēju pieslēgties. Šis izmainīja scenāriju aktieris ienirst. Un viņš simboliski no striķiem atbrīvos un iznirst ārā, un viņu sievieti sagaida. Un viss beidz filmu laimīgi. Nedomā par to? Nedomā? Nē? Nedomā. Tu nedomā par to. Nevar tā domāt. Aiziet! Viņi visi kaut ko meklē. Vēl šobrīd ir uzlicis mēnesis. Un komanda labāk nebarot un nekaitināt. Mēs pa gabalu vērosim. Tā ir Lāsma, režisora sieva. Maldupe. Viens. Filmēšanas laukuma piezīme. Manā rīcībā nonāca karte, kurā redzams upes aplis. Domāju, ka tā ir tā vecupe, no kuras pieminēšanas te visi izlokās. Mazliet pameklēju, daudzas vecupes ir radušās kūstot ledājam, kā apklusušas strāvu paliekas, bet citas, kā piedēkļi paliek tur, kur upe ir mainījusi tecējumu. Un šķiet, ka izteiktas vecupes Latvijā ir trīs upēm, Irbe Kurzemē, tā nebūs, jo režisoram nepatīk Priedes un Smiltis. Tad ir Gaujas vecupes, lielas un pamatīgas kā vesela ezeri, un vēl ir Ogre. Un tā ir upe, kas tek cauri režisora dzimtajam ciemam. Te kaut kas ir. Kur kāds kaut ko slēpj, tur ir ko meklēt. Un es pameklēšu. Kas meklē, tas pazūda.